Tieši divas dienas līdz paredzētajiem balsojumam par jauno valdību, premjerministra amata kandidāte Evika Siliņa beidzot nosauca visus potenciālos ministrus. Publiskajai diskusijai par pēdējā brīdī nosauktajiem kandidātiem laika faktiski neatlika. Un bija diezgan skaidrs, ka viedokļi tiks uzklausīti, bet valdības sastāvā nekas mainīts netiks. Pretstatā, piemēram, nedēļu iepriekš no nodarēs atskanējušajiem iebildumiem pret Gunāru Kūdzi kā kultūras ministru. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs trešdienas rītā no Siliņas uzzinājas valdības sastāvu, piekrita, ka to varēja nosaukt arī vismaz pāris dienas ātrāk, taču steidza mierināt, ka žurnālisti ministrus iztaujāt varēs arī pēc valdības apstiprināšanas. Faktiski ministru kabinetā darbosies cilvēki, kas ir tomēr gājuši cauri vēlēšanām, tātad gājuši cauri zināmam vērtējumu sietām saimes vēlēšanu procesā, tie ir politiķi, tie ir darbojušies gan pozīcijā, gan opozīcijā, daudz ministri arī turpina darbu. Tas tomēr man liek teikt, ka nu nav tā, ka tie būtu gluži pilnīgi nepazīstami cilvēki. Jāpiebilst, ka skaidrības līdz trešdienas rītam nebija ne tikai par ministru kandidātiem, bet arī par portfeļu sadalīs starp partijām. Piemēram, tas, ka veselības ministrija būs jaunās vienotības pārziņā, bija pēdējā brīža lēmums, noprotams, no Siliņas. Visi partneri uzskatīja pārējie, ka jaunai vienotībai jāuzņems atbildība par veselības nozari. Tā kā līdz šim mums nebija veselības ministra, nu tāda arī izteikta amata kandidāta bez Andas Čakšas. Tas, protams, prasīja arī laika mums iekšēnē atrast potenciāli labāko kandidātu, kas spētu gan sadzirdēt nozari, un tāpēc, es domāju, ārsts ļoti labi saprot tās vajadzības, kas mums šobrīd veselības nozarē ir, bet tai pašā laikā arī spētu risināt šos menedžmenta problēmas, vadības izaicinājumus. Par šo kandidātu kļuva Hosams Abū Merī, Saeimas deputāts un praktizējošs ārsts. Lēmums viņam neesot nācis viegli. Protams, es neesmu vadījis mirdzīgi lielas iestādes, bet esmu politika jau ilgi. Es diezgan saprotu lietas, domāju, ka gan kā ārsts, gan arī kā politiķis jau vairāk nekā 10 gadi gan biju sociālā darba lietu komisija, kur vispār nāk uz apakškomisijas arī visi jautājumi, kas saistīti ar medicīnu, ar ārstiem, ar budžetu un ar visu. Es to saprotu. Tikmēr Zaļo un Zemnieku savienība otru dienas vakarā pateica, ka amatam deleģēs visus 5 vēlēšanu apgabalu līderus, bet konkrētos amatus nosaukt atturējās. Gunārs Kūtris, kurš pirms nedēļas vēl nepauda vēlme kļūt par saimes priekšsēdētāju, nu ir šī amata kandidāts. Balsojums par izmaiņām saimes prezidijā iecerēts nākamajā trešdienā. Kadreizējais satversmes tiesas priekšsēdētājs Kūtris uzskata, ka viņš pratīs pārstāvēt saimu gan Latvijā, gan arī starptautiski. Viņa biogrāfija vai sociālajos tīklos izceltie izteikumi no 8 gadus vecas intervijas par Krimas aneksiju un Krievijas lomu karadarbību Ukrainā tam nebūs rodas šķērslis. Pārliecināts politiķis. Es, protams, pateicos tiem, kas seko manam skolas gaitām, komjauniešu gaitām un dažādiem izteicieniem dažādos laikos. Es gribu, ko mums Latvijas universitātē juristiem ir ļoti labi iemācījuši. Ja jūs skatāties konkrētā cilvēka izteicienus vai darbu, skatieties konkrēto vēsturisko situāciju. Un toreiz kā jurists un arī kā normāls Latvijas iedzīvotājs, es skaidri sapratu, ka diez vai Krievija atdos Krimu Ukrainai. Nu, vai šobrīd viņi ir atdevuši, vai viņi gatavojas atdot, tas ir loģisks secinājums, ka Krievija tur ir iegājusi un paņēmusi. Ja par Kūtri kā iespējamo saimas spīkeru kurnēšanu ir vien sociālajos tīklos, tad par deputātu un lauksaimnieka Kaspara Meļņa nominēšanu par klimatu un enerģētikas ministru, kura pārziņā tiks nodota arī vides aizsardzība, atklāts protesta vēsti uzrakstīja vides nozares organizācijas. Mums tie mērķi jāsniedz kopīgi. Gan lauksaimniekiem, gan vīdes organizācijām, gan arī mūsu pašiem, gan arī katram no mums. Un tāpat arī ļoti liels uzsvars būs arī uz satiksmes ministriju, jo mēs gribam mums tie lielie uzstādījumi, klimata neitrāli 2050. Gadā, un mēs nevaram vienkārši tā, ot, viens sektors to visu iznesīs vai viens sektors to visu, un tas viss iet caur diskusiju un caur kopējiem punktiem, kur mēs kopīgi to varam sasniegt, jo es uzskatu tiešām, ka mēs visi domājam, un arī kā lauksaimnieks, ka mēs gribam dzīvot tīrā, ekoloģiskā vidē, un lai tāda ir arī vide mūsu bērniem un mazbērniem. Vēl pirms nedēļas Melnis gatavojās kļūt par ekonomikas ministru. Taču šonedēļ šim amatam tomēr tika izvirzīts līdzšinējais ZZS saimas frakcijas priekšsēdētājs Viktors Valainis. Daudzi jau pieņēma, ka es jau esmu saimas priekšsēdētājs, bet mums bija svarīgi saprast, kāda ir valdības deklarācijā dotie uzdevumi, kādā veidā mēs tos izpildīsim. Šajā gadījumā mūsu drošības pamats viennozīmīgi ir ekonomiskā izaugsme
un mums jāsūta šie savi spēki, jāsadala tā, lai mēs saprastu to, ka katrs cilvēks savā vietā spēs izpildīt tos uzdevumus, kas valdības deklarācijā minēta ekonomikas jomā, tie ir gan nozīmīgi, un tā bija mūsu frakcijas vienošanās, un mēs arī sūtam pieredzējušus līderus. Tikmēr progresīvo iecerētajā ministru sadalījumā izmaiņas ienesa kaislības ap kultūras ministriju un partneru nostāja par veselības nodaras uzticēšanu premjeras partijai. Par kultūras ministri tika izvirzīta Rīgas domnieca un kino muzeja vadītāja Agnese Logina, kura būs vienīgā ministra valdībā bez Saeimas darba pieredzes. Politikā es esmu ienākusi ar progresīviem, es esmu bijusi progresīvo dibināšanā, esmu progresīvo biedru kopš pirmās dienas, esmu bijusi arī progresīvo valdē, līdz ar to tā mana politiskā pieredze ir cieši saistīta ar progresīviem, un tā kā es esmu arī kā politiķi attīstījusies kopā ar progresīviem. Līdz ar to, man var pārmest politikas pieredzes trūkumu, tāpat kā progresīviem to var pārmest. Tā kā, bet kaut kādā brīdī, ja mēs vēlamies pārmaiņas, tas ir jāveic. Šonadēļ beidzot arī oficiāli apstiprinājās versija, ka Kristiānis Kariņš no premjera kļūs par ārlietu ministru. Viņš joprojām ir arī jaunās vienotības valdes priekšsēdētājs, tāpēc viņam bija jāatbild arī par apvienības valdes locekļa, Valmieras mēra un partijas Valmierai un Vidzemei vadītāja Jāņa Baika aizturēšanu un abu Eiropas prokuratūras uzsāktajā lietā par iespējumu ERA fonda līdzekļu izsēmniekošanu. Pirmkārt, es pilnībā uzticos mūsu tiesību sargājošām iestādēm un ļaļauju viņām strādāt. Es neesmu šobrīd vēl informēts, vai ir konkrēti un kāda veida apsūdzība celt. Balstoties uz to, ja ir kāda apsūdzības celt, tad, protams, mūsu partija apvienība attiecīgi arī rīkotos. Iepriekš, kad vēl notika mēģinājumi izveidot plašāku koalīciju, tieši jaunā vienotība piedāvāja koalīcijas sadarbības dokumentos fiksēt, lēmumu pieņemšanā nedrīkstot iesaistīt sankcijām pakļautas un arī aizdomās turētas vai apsūdzētas personas. Savukārt Baiks vēl nesen sēdēja pie valdības veidošanas galda blakus Evikai Siliņai. Man nav bijis vienkārši fiziski laika sazināties arī ar Jāni Baiku šajā situācijā. Es domāju, ka tiklīdz kā būs kāda lielāka skaidrība, kas tur ir noticis, tad arī valde sazināsies. Mums ir atbildīgas personas, kas to var partijā izdarīt. Pieņemsim lēmumu. Es domāju, tur tas nav gadījums, par kuru man būtu jāšaubās, ka mēs nespēsim pieņemt lēmumu. No neērtās situācijas jaunajai vienotībai palīdzēja iziet pats Baiks. Saimes balsojuma priekšvakarā partiju apvienībai paziņojot, ka no valdes izstājas. Pagaidām gan nav skaidrs, vai tas ietekmēs Valmierai un Vidzemei sadarbību ar premjeras Siliņas apvienību.